zināms, tad hokeja spēlē īsti vīri, bet mēdz būt izņēmumi. NHL pirmsezonas pārbaudu spēlē vārdsarga pozīcijā bijusi arī sieviete, kanādiete Manona Reoma. Savulaik leģendārais NHL hokejists Phils Esposito, kurš jau bija kļuvis par Tampa Bay Lightning's ģenerālmenedžeri, kādu vasaru bija ieradies Montrealā, lai apmeklētu junioru komandu spēles un meklētu jaunus hokejistus savai komandai. Vienā no spēlēm viņš ievēroja kādu vārdsargu un vēlējās aprunāties ar šo puisi. Liels bija Esposito izbrīns, kad pēc spēles pie viņa pienāca meitene. Jaunā meitene bija vārdsargs Manona Reoma. Viņa dzimusi Kanādā un jau 5 gadu vecumā saprata, ka lelis viņu neinteresē, un palūdza tēti nopirkt nūju. Kvebekā, kur dzīvoja Reoma, nebija meiteņu komandas, līdz ar to tētim bija jāpacenšas, lai meita kļūtu par hokejistu. Viņš nopirka viņai slīdes un uzbūvēja nelielu laukumu pagalmā. Pakāpeniski meitenīt iekļāvās arī hokeja sabiedrībā, jo kaimiņu puikas sevi redzēja kā uzbrucējus, nevis kā vārdsargus. Tāpēc viņa paņēma Manonu sargāt vārtus, un tas viņai labi padevās. Manonai visu savu karjeru bija jācīnās par vietu hokejā, jo bieži savā dzīvē dzirdējusi vārdu nē, jo bija meitene. Bieži neļāva spēlēt, lai gan bija vienā līmenī ar labākajiem tā vecuma puišiem vārdsargiem Kvebekā. Tomēr jāsaka, ka tajā laikā tas citus maz uztrauc, jo 80. Gadu sākumā situācija sieviešu hokejā, Kanādā un pasaulē bija ļoti neattīstīta, vienkārši nebija meiteņu komandu. Taču pateicoties savai mērtiecībai un tēva palīdzībai, meitene nokļuva reģionālās sieviešu līgas Sherbrookes Joffa Titan komandā. Savukārt 1991. Gada novembrī viņu uzaicināja savā vienībā Kvebekas galvenās junioru līgas komanda Trois Rivières. Kā zināms, tad šajā līgā bieži spēlējuši nākamie NHL drafta pirmie numuri, un Manona kļuva par pirmo meiteni šajā līgā. Tajā mirklī likās, ka viss jau ir sasniegts, taču Reoma neapstājās un turpināja savu hokeja ceļu. Phils Esposito uzaicināja viņu uz Tampa Bay Lightning's nometni. Pirmajā komandas divpusējās spēles treniņā viņa nospēlēja 20 minūtes un atvairīja visus 14 metienus. Pēc šī snieguma Esposito teica, ka viņa varētu būt komandas sastāvā gaidāmajās pārbaudes spēlēs. Un tas izklausījās neticami. Taču tas notika 1992. Gada 23. Septembrī. Viņa debitēja NHL pirmsezonas pārbaudes spēlē. Kā atceras Manona, tad šajā spēlē, kad viņa devās no ģērtuvēm uz ledus, viņas sirds sitās tik stipri, ka likās, ka tā izlaks ārā. Taču, kad viņa ieņēma vietu vārtos, tad nomierinājās. 75 žurnālisti un 8000 līdzjūtēji bija ieradušies uz šo vēsturisko spēli. 121. Sekundē pret St. Louis Blues viņa ielaida pirmo ripu, taču izdevās atvairīt 7 metienus no 9, un pirmā trešdaļa noslēdzās neizšķirti 2-2. Turpinājumā viņa tika nomainīta pret veterānu Wendellu Youngu, kurš ielaida vēl 2 ripas. Līdzjūtēji skandēja Manonas vārdu, pieprasot viņas atgriešanos, taču treneris viņus nedzirdēja. Jau nākamajā dienā pēc šīs spēles viņa parakstīja līgumu ar Tampa Bay Lightning's un tika nosūtīta uz farmkluba IHL komandu Atlanta Knights. Viņai klubs maksāja 35 tūkstošus mēnesī, bet viņai galvenais bija, ka viņa spēlē hokeju līdzvērtīgi ar vīriešiem. Laika posmā no 1992. Līdz 1997. Gadam Manona kopumā aizvadīja 24 spēles IHL un ECHL čempionātos, un bieži spēles bija izpārdotas, jo visi vēlējās redzēt viņu vārtos. Kad Esposito jautāja, kāpēc viņš parakstīja līgumu ar Manonu, tad viņš atbildēja, ka klubam tajā laikā bija vajadzīga publicitāte, un tas nostrādāja. Savukārt mēs viņu padarījām par miljonāri, bet viņu mūsu komandu par atpazīstamu. 1993. Gadā kanādiete atkal iznāca laukumā Tampa Bay Lightning's komandas pirmsezonas spēlē. Lai gan viņa nospēlēja vien pāris minūtes, viņa vienalga ir vienīgā sieviete, kura ir noslēgusi pilnvērtīgu hokejista līgumu ar kādu no NHL klubiem.
Turpinājumā viņa tika uzaicināta uz Kanādas sieviešu izlasi un izcīnīja zelta medaļas 1994. Gada pasaules čempionātā un sudraba medaļas Nagano olimpiskajās spēlēs. Manona Reoma aprecējās ar sava kluba biedru hokejistu Gēriju Kāru un vārdsarga karjeru noslēdz 1998. Gadā, kad piedzima dēls. Viņas vecākais dēls arī ir vārdsargs un spēlē NCAA Notre Dame's komandā. Pati Reoma uzskata, ka vieglāk tomēr būt vārdsargam, nevis vārdsarga mammai. Reoma pēc karjeras beigām pabeidza augstskolu un atvēra Ņujorkā kafejnīcu. 2008. Gadā viņa dibināja fondu, palīdzot sievietēm iekļauties tā saucamajās nesievišķīgajās profesijās. Manon savulaik bija arī iekļauta žurnāla Times 10 sporta ietekmīgāko sieviešu topā. Sievietes vārdsardes karjera vīriešu hokejā bija pilna ar notikumiem, tad žurnālisti joprojām lūdz viņu padalīties ar iespaidiem par tā vakara notikumiem. Un kanādiete nevienam neatsaka, katru reizi ar prieku atceroties, kā bija būt NHL komandā. Viņai joprojām tas ir pats svarīgākais vakars viņas sportiskajā karjerā. Jāsaka, ka Manon Reoma joprojām ir iedvesmas avots daudziem tūkstošu meiteņu paņemt nūju un iziet uz ledus. Tāda ir Manona.